Mēs redzam no sabiedrības šim pārdošanas lēmumam ir gan daudz kritikas, ir kritika arī no politiskajiem oponentiem. Jūs jau minējāt apturēto izsoli savulaik, bet bija taču 20. Gada septembrī vēl pirms šī lēmuma bija izsoli pēc neveiksmīgiem iznomāšanas mēģinājumiem, kas taču beidzās bez rezultātu. Jā, es atgādināšu, ka lēmums rīkot izsoli tika pieņemts 19. Gada pavasarī un es amatā stājos 19. Gada jūlijā. Un izsoli notika septembrī. Izsoli notika septembrī, bet lēmums par izsoli jau tika pieņemts, pirms es stājos ministra amatā. Tad, kad šī izsoli... Tur neko vairs nevarēja. Ne, tad jau to vairs nevarēja. Tad bet... pēc būtības mēs varam teikt, ja tajā brīdī būtu tomēr bijis pircējs, tad sturmā jau būtu pārdota. Es pieļauju, ka tā tas būtu varējis notikt. Taču tanī brīdī to ietekmēt vairs nevarēja. Tā mirklī, kad mēs sapratām, ka šī izsola nav veiksmīga, mēs paziņojām sadarbības sanāksmēm, vienojamies, ka šī ēka ir jāsaglabā valsts īpašumā. Un dīvaini dzirdēt šobrīd šo politikas maiņu, jo toreiz par ēkas saglabāšanu valsts īpašumā iestājās arī vienotības kolēģi Reira kungs, Ašrādena kungs, un Kariņu kungs, ja mēs visi kopīgi koalīcijā vienojamies, ka šī ēka ir saglabājama. Un vienlaikus tagad, tajā 4 gadus vēlāk, valdības pārstāvi jūsu pēcteica ministra amatā saka, variants pārdot ir vienīgais, kā tur saglabāt ekspozīciju. Nē, es absolūti nebrīnos, ka to saka mani kolēģi ministri. Es drīzāk brīnos par to, ka vienotības pārstāvi, kur šobrīd ir joprojām koalīcijā, ir mainījuši savas domas. Vai jūs tiešām esat pārliecināti, ka tas bija vienīgais variants un ka šo naudu nevarēja atrast? Mēs runājam šobrīd tiešām par 25 miljoniem eiro. Un, ja man jācīnās par 25 miljoniem eiro, es daudz labprātāk cīnos par palielinājumu algām un par to, kur tiešām mums ir nepieciešams stiprināt kultūras kapacitāti tiešām cilvēku resursos, jo kultūras darbiniekiem ir ārkārtīgi zemas algas, un tā ir man prioritāte, par kuru es cīnīšos. Vienlaikus es redzu, ka tas ir mans pienākums pieiet problēmām, kas mums ir jārisina pragmatiski, un šis ir risinājums, kas ir atrasts, lai nodrošinātu, kā jau es minēju, galveno mērķi, kas ir tātad okupācijas muzeja darbības nepārtrauktība šajā ēkā, tā, lai tas ir arī paceļams valsts budžetam. Jūs sakāt šie 25 miljoni, Logins kundze saka, algas ir prioritāte, jūs teiktu, ka tomēr tie būtu jāatrod. Jebkurā gadījumā mana nostāja paliek nemainīga, šai ēkai būtu bijis jāpaliek valsts īpašumā, un visticamāk tāds arī būs, jo, ja pirmā izsola, kur jūs minējāt, nebija veiksmīga, tad šobrīd, kad visa ēka ir kļuvusi par valsts nozīmes vēsturisku notikumu vietu, kas uzliek zinām apgrūtinājumu potenciālām investoram, es nebūtu ļoti cerīgs par šīs izsoles rezultātu. Bet paliekot vēl pie tā jautājuma, nauda, jūs sakat, jebkurā gadījumā jūs tā uzskatāt, nauda ir realitāte. Nauda ir realitāte. Es nedomāju, ka būtu nepieciešama tik liela summa, lai ēku, pieņemsim, iekonservētu.